Nu, varbūt uzspēlējiet kaut ko, kas uz sirds ir šodien. Tā, tuvojās Andri. Jā, 30. novembris tuvojās šajā datumā. Andri svin savu vārda dienu. Jā. Nu, lūk, arī mums ir divi Andri. Andris Brīnums, Andris Kiviči. Prezidents Andris kaut kur var būt. Jā, kaut kur. Čau! Nu, un tad mēs vēlamies šo dziesmu veltīt klātesošajiem Andriem, Latvijā dzīvojošiem un arī ārpus Latvijas dzīvošiem Andriem. Ne, kur Andris Bērziņš gar logu aizgāja tikko. Jā, čau. Arī, čau. Nu, kāpēc Andris? Nu, tāpēc, kad Latvijā ir, nu, ir tie vīriešu vārdi daži ļoti populāri. Nu, viens no šiem vārdiem ir Jānis. Visi Latvijas viņu Jāņus, tā guguns, kuri dzied Jāņu dziesmas. Pēteris arī ļoti populārs vārdiņš ir, neatpaliek no vārds Jānis. Dziesma daudz viņiem. Dziesma ļoti daudz, arī pa Mārtiņiem tiek daudz dziedāt, Mārtiņa diena tiek svinēt. Bet Andrim? Bet Andrim arī ļoti populārs vīriešu vārds. Andris pati saskaitīs, ka 22,5 tūkstoši esot Latvijā. Kaut kur lasīja 22 bišķiņ pārspīlēt, 22 tūkstoši Andri esot. Jā, bet nu, dziesma neviena. Dziesma neviena. Tātad rops latviešu muzikā. Mēs izdomājam, ka vajag dziesmu par Andrim. Kāpēc Jānim ir, Andrim nav. Un to dziesmu momentāli ievērojam, koncertos viņu prasa un aiziet. Tāpēc, ka nav. Ja būtu vēl 15 dziesmas par Andriem, nevajadzētu. Jā. Jāmeklē tukšās vietas. Es visu, ko arī par Andriem neesmu dzirdējis. Nav, es arī neesmu dzirdējis. Nu, aiziet. Nu. Novembris, kad pienāk, Andris sarosās. Vārda diena atnāk, Andri pucējās. Datums 30. Aizdomāties liek, tas ir brīdis jaukais. Andrim prieciņš tiek, Andris ir vārds, tas ir tik jauks, tas ir tā kā piepildīts trauks. Andris iet kā traktors rīta agrumā. Andris ir vārds, tas ir tik jauks, tas ir tā kā kāpostu lauks. Andris iet kā traktors rīta agrumā. Pēterim un Jānim dziesmu velta daudz. Dziesmas nav tik Andrim, Latvijā to daudz. Slavē draugi Andri, Andrim dziesmu dzied. Piepildīti trauki, Andris plaukst un zied. Andris ir vārds, tas ir tik jauks, tas ir tā kā piepildīts trauks. Andris iet kā traktors rīta agrumā. Andris ir vārds, tas ir tik jauks, tas ir tā kā kāpostu lauks. Andris iet kā traktors rīta agrumā. Daudz laimes Andriem vārda dienā, lai dzīvo Andris!